Re, viss ēters ir te! Esmu palicis slinks uz gleznošanu, jo visu laiku aizņem rakstīšanu. Tā par savu 85. Jubilejas izstādi gadījumi saka kinorežisors, rakstnieks un arī gleznotājs Jānis Streičs. Pēdējo divu gadu laikā tapuši tikai divi darbi. Viens no tiem – Mēnesīles ainava Rīgā. Es salasīju kripatiņas, kas man mājās bija pieejams, jo daudz ir izklīdušas, ir gleznā netirgojies, dāvinu un pat man nav sarksti, kam ir uzdāvināts. Man patīk būt skolniekam. Un patīk, kad ir meistari, uz kādu skaties ar cieņu, godbību, ka tev nekas nav sakāms galvā, ka tu visu mūžu esi skolnieks. Un tas ir skaists, kāpēc es tā atkal pieķeros glezniecībai. Šodien tā te tik mudināts to darīt, ka es to noteikti atgriezīs mājās, ķeršos pie darba. Latvijas Zinātņu akadēmijas otrā stāva izstāžu zālē izkārtotā Streičs gleznu izstādē dominē izjustas tonālas kompozīcijas dabas un pilsētas ainavās. Jāņa Streiča glezniecība ir ļoti profesionāla. Viņa ir izjusta, dvēseliski izjusta. Nevienu skatītāju viņa neatstāja vienaldzīgu Jāņa Streiča. Glezniecība raksturīga ar to, ka viņš māk brīnišķīgi gleznot gaismu. Visas gleznes viņas izcerā šo gaismu. Pats pirmais tā ir viņa personība, kas ir nākus no tādas zemes dzīles, no patiesas dzīves. Un šis patiesums, šī milzīgā zemes mīlestība viņam ietilpinās visos viņa darbos, lai ko viņš darītu. Mani kā gleznotāja visvairāk fascinē viņa debesis. Tas, kā viņš šeit darbos ietver debesu un kādu noskaņu šīs debesis dod. Izstāde gadījuma Zinātņu akadēmijā publiskai apskatē bija iecerēta līdz 5. novembrim, taču pēc pieņemtajiem lēmumiem par mājasēdi tās tikšanās ar apmeklētājiem tiek atlikta uz nenoteiktu laiku. Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.